Nu, protams, protams, jā, jā, jo, jo. Visu laiku gribu spēlēt vairāk, un nu, man liekas, ir redzams, ka, kad es eju uz laukumu, man visu laiku ir tāda motivācija, ka es gribu spēlēt vairāk, vairāk un vairāk, un ļoti priecīgs, ka šodien izdevās iesit vārtus. Nu, liels paldies! Visas 93 minūtes bija par mums, un prieks par viņiem, par mūsu visu komandu. Uzvarējam pelnīti un gatavamies nākamajai spēlei. Svarīga spēle. Puslaiki, jā, bija, man liekas, pirmās 30 minūtes bija tādas. Drusim bija redzams, ka esam noguruši pēc pēdējās spēles Jūrmalā. Un pēc pirmā vārta, man liekas, jau spēle bija mūsu režīmā, mūsu ritmā un varējām iesitīt vairāk. Nu, jā, es par sevi runam, man bija smagi, jā, jo pēdējā spēlē ne tik daudz uzspēlē, bet es domāju, ka šodien bija kuršiem prasīja, viņi teica, bija vieglāk, drusim vieglāk nekā bija Jūrmalā.